Madonas muzeja izstāžu zālē ir atklāta pasaules slavenu mākslinieku Aleksandra Drēviņa un Dzirdes Sudaļcovas darbu izstāde Laiku virpulī. Šie darbi ir divu pasaulē zināmu, pazīstamu mākslinieku darbi. Mākslinieku, kuriem bija traģisks liktenis, tikpat traģisks, cik bija traģiska šite vēsture pēc Pirmā pasaules kara. Aleksandru Drēviņu, vienu no latviešu mākslinieku modernistu paudzes, 1915. Gadā bēgļu gaitas aizveda uz Maskavu, kur viņš nonāca krievu avangarda aktīvajā mākslas dzīvē. Tur Drēviņš aprecējās ar krievu mākslinieci Nadeždu Daļcovu. Kā viņam, tā arī viņa sievai, galvenais bija māksla dzīvē, māksla, krāsu, pasaule, nevis kalpošana kaut kādiem valsts uzstādījumiem. 1938. Gadā viņš tika arestēts sakarā ar safabricētu lietu un pēc neilgas pratināšanas nošauts. Aresta laikā Drēviņa sieva paglāba viņa gleznas no konfiskācijas, uzdodot tās par savējām. Viņa savu dzīvi veltīja tam, lai saglabātu šo mantojumu. Un viss mantojums palika ģimenē, un pēc tam, protams, viņš pamazām pārgāja uz muzejiem, uz Tricikovu galeriju Maskavā, uz Latvijas Nacionālo mākslas muzeju un arī uz nopietnām privātu kolekcijām, kuras arī pašlaik jau sāk pildīt muzeju funkcijas. Madonā darbi apskatāmi pateicoties pazīstamā kolekcionāra un mecenāta Pētera Avena labdarības fonda paaudze iniciatīvai. Sadarbība ar fondu Madonas muzejam izveidojusies jau pirms 2 gadiem, kad izstāžu zālēs bija aplūkojama porcelāna kolekcija. Šī izstāde pagājušā vasara bija Rīgas biržā, un fonds mums piedāvāja šo izstādi arī pie sevis. Šajā izstādē ne tikai ir Pētera Avena privāta kolekcijas darbi, bet arī Nacionālā mākslas muzeja un divu mecenātu Andra Kļaviņa kolekcijas darbi un Jāņa Zuzāne darbi. Veiksmīgi izveidoto ekspozīciju, kas sniedz iespēju iepazīt agrāk neredzētus darbus, vērojot, kā mainījusies mākslinieku glezniecība no agrīniem avangardiskiem darbiem līdz pret ekspresīvām dabas tēlojumam, novērtē arī izstādes apmeklētāji. Ja ir Madonā izstāde un ja ir iespēja tik unikālus darbus redzēt, to nedrīkst palaist garām. Ieskicējot nākotnes vīziju, arī turpmāk Madonas muzejam un Pētera Avena labdarības fondam paudze solās būt veiksmīga sadarbība. Pagaidām tas vēl nav apstiprināts, bet ir tāda doma, kā tieši šeit Madonas muzejā varētu tikt uzbūvēta tāda piebūve šeit, pie izstāžu zāles, kur šie darbi glabāsies patstāvīgi. Un tas nozīmē, ka tāpat kā Daugavpils ir pievilkusi pasaules slavena mākslinieka Marka Rotko vārdu, Madona varēs pievilkt pie sevis arī šo divu izcilu personību vārdus. Savstarpējā sadarbība starp pašvaldību, šo mecenātu, starp muzeju, mums ir uzsākusies, un vasarā mēs vienojamies šodien, kad vasarā mums arī būs Latvijas keramikas izstāde no Pētera Avena privāta kolekcijas. Ticot, ka nākotnes ieceres tiks īstenotas, aicinām apmeklēt izstādi Laiku virpulī, kas Madonas muzeja apskatāma līdz 6. martam.